Zemnieku saimniecībā Vecgundagas jau 6 gadus saimnieko brālis un māsa Jānis un Baiba. Aizvadītās ceturtdienas vakarā izcēlās ugunsgrēks vienā no fermām, pāris stundu laikā nopostot nojumu ar saimniecībai nepieciešamo tehniku un teju visu slaukšanas zāli. Es 8:00 beidz darbu šeit vakarā un aizbraucu uz mājām. Un pēc stundas, varbūt nedaudz vairāk, tagad jau precīzi neatceros, piezvanīja tuvākie cilvēki, kas te apkārt, un teica, ka ferma viss liesmās. Kā es pirmais ierados, centos, kas vēl nojumēs teļu un buļu, bija tos dabūt ārā, lai pēc iespējas mazāk cietušo. Liesmas plosījās aptuveni 300 kvadrātmetru lielā platībā. Ugunsdzēsēji un vietējie iedzīvotāji cīnījās visu nakti un tikai 10:00 no rīta uguns tika pievarēta. Visa fermas, visa konstrukcija ir bojāta un jāmaina. Un pašlaik, kur nav bojāta nesošās un cilvēkiem nav bīstam, tajā daļā pagaidām slauc. Šis gals, kur tika slaukts, tas ir pilnībā bojāts. Galvenokārt jau fermas traktori ir pilnībā nodeguši. Un, protams, viss saistībā, viss instrumenti, atslēgas, kā jau novietnē, kur remontē. Jānis Balodis RTV ziņām stāsta, svarīgākais darbs bija glābt jaunos telēnus, kuri atradās slaukšanas zālē un nepieļaut liesmu izplatīšanos otrā fermas daļā, kas kalpo kā lopiņu mītne. Šis durs bija no iepakojuma aizbultāts, to aizbīdu. Un tad bija pirmkārt jāatrauj vaļā, palīdzēja cilvēki, un tad jau gan ugunsdzēsēji, gan arī cilvēki, tur jau grūti saprast, kurā brīdī, bet centās tos teliņus visus dabūt ārā, un otrā galā tos teliņus vairāk pa logu, jo šeit jau iekšā nevarēja tikt. Divus dzīvniekus tomēr nav izdevies glābt. Kad nelēma tika novērsta, nācās izvērtēt sekas un noteikt nākamos rīcības soļus. Pats svarīgākais bija, protams, tajā nākamā dienā, izgatavot vietu, kur vispār izslaukt govis, jo vismaz reiz dienā, lai pagaidām. Sādā, ka viss govis arī. Viņš jau nevar ilgi gaidīt ar to pienu. Bet vispār barība jau gotiņā palika, ja ne? Jā, viss barība palika, tornī palika granulas un siens. Un, paldies Dievam, siens bija atsevišķā šķūnī, nevis sasaistītas šo ēku. Saimnieki nav nolaiduši rokas un jau tagad domā, kā dzīvot tālāk. Uzreiz jau ir grūti aptvert, no kur gala sākt, it kā vienā galā, bet pirmais ir šo, līdz galā nostiprināt uz leju un vēl vidicī nostiprināt, lai tas jumts ir maz, bet tas jau ir maz cerības, ka izturēs, jo vēji visādi un laikapstākļi vēl nav vasara. Kamēr ugunsgrēka cēlonis vēl tiek tikai skaidrots, Vecgundagu saimnieki ar kaimiņiem un radiem kopīgi nostiprinājuši jumtu ēkas drošākajā daļā un pārveidojuši to par pagaidu slauktu, lai atgūtu kaut cik normālu dienas ritmu. Jānis atklāja, līdzcilvēku atbalsts šobrīd ir ļoti nepieciešams. Atsaucība bija diezgan liela un katrs palīdz, cik var. Kaimiņa puiši, kam arī saimniecības tiek palīdz ar materiāliem, kas katram ir. Jo viss uzreiz nevar saprast, ko vajag un kas ir nepieciešams un kas ir pirmais. Darāmā kūts atjaunošanā vēl ir daudz, tāpēc jaunie saimnieki būs pateicīgi ikvienam, kas atbalstīs un palīdzēs atgriezties normālā ikdienas ritmā. Elīna Krūkle, Reinis Žagariņš, RTV.